Tie, kas izmanto Android telefons, noteikti jau ir pazīstami ar Google Asistentu un izmanto to. Tad pastīsimies uz Google Home Mini produktu, kurā tas jau ir iebūvēts un kā tas var uzlabot jūsu ikdienu. Google Mini ir neliels skaļrunis, ko ir viegli uzstādīt, tātad lejupielādējiet lietot telefonā, savienojiet Google Home Mini ar Wi-Fi un tas ir gatavs lietošanai. Kādas tad ir tās galvenās funkcijas? Tātad pirmais, kā jau minēja, Google Assistant, jeb balss asistents, variet uzdot jebkādus jautājumus un viņš jums sniegs atbildes. Nākamais ir viedās mājas kontrole, tātad jūs caur balss asistentu varat kontrolēt savas gudrās ierīces, piemēram, gaismas, rozetes vai jebko citu, pasakot komandu, piemēram, izslēgt gaismas vai ieslēgt gaismas, un viņš to izdarīs automātiski. Hey Google, turn on Samsung TV. Sure, turning the Samsung AU702255 TV on. Kā jau, protams, tas ir skaļrunis un tātad jūs varat atskaņot mūziku. Tātad viņu ir iespējams savienot ar Spotify, YouTube Music. Pasakiet savam balss asistentam, lai atver Spotify un viņš atskaņos mūziku. Vēl ir, protams, iespēja uzstādīt kaut kādus atgādinājumus, kā arī viņš var savienoties ar jūsu Google kalendaru. Un tātad jūs varat uzlikt kaut kādu atgādinājumu savā kalendārā un tas arī būs pieejams jūsu telefonā uzreiz. Vai arī kaut kādus timerus, piemēram, virtuvē, lai pēc minūtes tas atgādinātu, ka ēdiens ir gatavs. Kā pēdējais, ko varētu pieminēt, ir, varētu teikt, kā izklaides sadaļa. Tātad varat uzprasīt, lai izstāst kādu joku, bērniem var izstāstīt kādus stāstus, iespējams atskaņot lulubelles un vēl daudz ko citu. Personīgi pats visvairāk izmantoju, lai atskaņotu mūziku, uzstādītu, piemēram, virtuvē timeri, ja tas nepieciešams. Un arī tā kā man ir dažādas gudrās mājas ierīces, tad bieži izmantoju, kad rokas ir aizņemtas, lai, piemēram, izslēgtu gaismas virtuvē, ejot no tās projām, vai jebko citu. Hey Google, turn off kitchen lights. Protams, jāņem vērā arī daži ierobežojumi. Tātad šobrīd ar Google Assistant tas neatbalsta latviešu valodu, vai nu angļu valodā, vai kādā citā pieejamajā atbalstītajā valodā. Un kā pēdējo laikam no ierobežojumiem varētu minēt, ka tam ir nepieciešama strāvas padeve. Tātad viņā nav iekšā iebūvēta baterija. Esmu redzējis citur, ka viņš tiek dēvēts kā bezvadu skaļrunis, bet viņš nav bezvadu, ja visu laiku viņš ir jābūt pie elektrības vada. Kā jau tikko minēju, citur viņi pat dēvē par bezvadu skaļruni, bet viņā nav iekšā baterija, bet ir iespējams ar šādu papildus dokstaciju viņu padarīt par bezvadu skaļruni. Šādā veidā apvienojot ar dokstaciju Google Home Mini, jūs iegūstat iespēju viņu pārvietot brīvi pa māju, bez nepieciešamības tuvumā pēc elektrības rozetes. Es, piemēram, dušā ejot, klausos podkastus, tad ļoti noderīgi, ka es varu viņu paņemt līdzi uz vannas istabu un klausīties podkastus no Spotify. Teorētiski jūs tiešām iegūstat iespēju viņu izmantot kā bezvadu skaļruni, bet jāatceras, ka tomēr Wi-Fi savienojums būs nepieciešams. Protams, jāņem daži ierobežojumi vērā. Šī dokstacija nodrošinās uz noteiktu laiku darbību. Tas ir no kaut kādām 5 līdz 8 stundām, klausoties mūziku apmēram uz 50% skaļumu. Visā visumā Google Home Mini arī būs noderīgs bez dokstacijas. Kā redzams, man ir pat 2, man atrodas vairākās telpās, jo ar to ir ļoti ērti atskaņot mūziku. Un to var izdarīt tikai ar balss palīdzību. Ja arī to apsver iegādāties šādu Google Home Mini, iesaku apstīties, vai kāds nepārdod jau lietotu. Piemēram, šo es iegādājos 2 reizes lētāk nekā jaunu, un man nav bijušas nekādas problēmas jau vairāk kā gadu. Cerams, tev šī informācija bija noderīga, un tiekamies jau nākamajos video.